viegli, nav viegli, nav viegli, bet aplausiem! Nu redzēsim, redzēsim! Tas galvenais kā meksikāņu seriālus pēc to. Nekas, nekas ceļamies, mierīgi, viss labi. Tas kopā pāri ir, ja? Īsti viņi pasaka katrs, cik gads kopā ir. Arī šeit ierojās. Jā, nu izskatās, ka katrā skrējienā tās muki sanāca ir pa labām vienām pārējām. We are practicing for the competition, so we do it 2-3 times a week. We run in a stadium, we go with a bicycle, we going somewhere together. We try to, when we come home, I lift her on my back and go on the fourth floor. So it's quite interesting.